Re! Viss ēters ir te! Ukrainā Krieva armija veic mērķtiecīgus uzbrukumus arī slimnīcām un dzemdību namiem. Latvijā vislielākā kara pieredze ir Paula Stradiņa Klīniskajai universitātes slimnīcai. Latvijā kara laikā ne krievu, ne vācu karavīri ieroci pret ārstiem vai pacientiem nesot pacēluši. Turpina Aija Kīnce. 112 gadu pastāvēšanas laikā Stradiņa slimnīca piedzīvojusi vairākus karus, te arī ārstēti karavīri, sākoties apšaudēm, tāpat kā Ukrainā pacienti un personāls slēpās pagrabā. Lai arī slimnīcai ir tiešām gājušas pāris gan frontes līnijas, gan dažādas armijas gājušas iekšā gan ārā, visos šajos laikos ļoti dramatiskajos gan ēkas, gan darbinieki ir tikuši saudzēti. Visdramatiskākie notikumi risinājās 1944. Gada 15. Oktobra rītā. Tad slimnīcas vadītājs profesors Pauls Stradiņš, sirds ķirurga Pētera Stradiņa vectēvs, atstāja visus pacientus šeit un viens pats devās pretī ieročiem. Pauls Stradiņš kopā ar apmēram 120 slimniekiem un personālu, māsiņām, kopējiem un vēl dažiem apkaimes iedzīvotājiem slēpās no Krieva armijas bombardēšanas nepabeigtā 15. Korpusa pagrabā. Un rītā tuvojoties jau Krieva automātistiem, Pauls Stradiņš izgāja viņus sagaidīt šeit pie skursteņa. Un ziņoja viņiem, ka slimnīcā nav vācu armijas, nav karavīru, ka ir tikai civilie slimnieki un personāls. Un Krievu karavīrs to visu noklausījās, un tad palūdza viņam atdot pildspalvu un pulksteni. Un tādā veidā tas viss labvēlīgi beidzās. Slimnīcu evakuācija iespējama apdraudējuma gadījumā, tostarp militārā konfliktā, ir ierobežotas pieejamības informācija. Proti, nevienā slimnīcā jums nestāstīs, ko tieši darīs ar pacientiem un ārstiem. Mēģinās visus izvietot šeit, pat pagrabos, vai aizvest prom no slimnīcas teritorijas. Katastrofa pamata princips ir izglābt pēc iespējas lielāku cilvēku skaitu. Tie ir cilvēki, kas spēj kustēties, tie ir pirmie, kas droši vien dodās uz izejām, un atbilstoši personāls, kurš spēj palīdzēt iespējams lielākam cilvēku skaitam. Tātad vispirms evakuē tos, kuri pārvietojas paši, pēc tam gulošos. Mūsu gatavības režīms ir atkarīgs tieši no iespējām. Piemēram, Covida pandēmijas laikā piešķirtā nauda ļāvusi uzbūvēt moduļu slimnīcu. 40 novērošanas gultas un 3 operācijas zāles. Te varēs ārstēt arī karā cietušos. Atbalstot Ukrainas iedzīvotājus, civiliedzīvotājus un arī armijas speciālistiem piedāvāt jau ārstniecību lielākā apjomā arī mūsu slimnīcā. Ārsti vienmēr dodas tur, kur viņus vajag. Tāpēc, redzot Ukrainā sašautas slimnīcas un ievainotus pacientus, Latvijas ārsti to sauc par nebijušu precedentu. Es gribu teikt, ka šobrīd pārkāpts visas robežas. Augstākā līmeņa varbūt nežēlība un varbūt tiešām genocīds to varētu saukt. Aija Kīnce, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.